Re, viss ēters ir te! Sporta aktualitātes izskanējuši, laiks pievērsties mākslas pasaulē. Dosimies kādu izstādi. Arī ar aktivitātēm saistīta. Protams. Un tu mums palīdzēs arī izdarīt Ilze. Labrīt! Labrīt! Labrīt, jā, šobrīd atrodos Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, un te ir aplūkojama fotoizstāde, Jura Alberta Ulmaņa fotoizstāde, ceļš uz Everestu, kas turpinās. Arī Juris Alberts Ulmanis šorīt pievienojas sarunai, labrīt. Labrīt. Jāteic, ka ceļš uz Himalaju augstāko virsotni noteikti nav tas pats, kas doties ceļojumā uz kādu kūrortu. Kāds bija jūsu ceļš uz Everestu? Man ceļš ir ļoti garš, 25 gadi. Es 20 gadus nebija kāps vispārīgi, un tad pēc 20 gadiem izlēmu, ka jāuzskāp tā septītā virsotne, kas man vēl bija palicis tajā mūsu programmā kopā ar Imanu Zauli un Teodoru Ķirs septiņas virsotnes Latvijai. Šeit izstādē ir aplūkojamas 32 fotogrāfijas, bet cik es pati vismaz personīgi atminos, tad no ceļojumiem parasti ir simtiem, varbūt pat tūkstošiem fotogrāfiju. Kā jūs spējāt izvēlēties tieši šīs? Jā, tiešām man bija tūkstošiem fotogrāfijas, un es viņus tā kategorizēju trīs grupās. Viens bija pa pašiem kalniem, otrs bija pa cilvēkiem, un trešais bija pa kāpieniem. Tā kā es mēģināju te izvilkt ārā tādas izteiksmīgākās no tām trim grupām. Un dodoties ceļā uz Himalaju kalnu, tātad augstāko virsotni, jūs nebijāt viens, jūs bijāt kopā arī ar citiem kalnā kāpējiem, tāpat arī varbūt kāda dabas pētnieku. Un kas varbūt bija tie cilvēki, kas bija kopā ar jums, un šeit arī dažās fotogrāfijās ir aplūkojumi, tādi visai neierasti skati vēl varbūt kalnu virsotnē, tie griezti mati. Tie griezti mati, jā, tiešām mums bija no 17 kāpējiem, mums bija no visu pasaules cilvēku, un te ir Heather no Kalifornijas, viņa mats griež. Un kamēr mēs sēdējām virtuvē, mēs tā jokodamies, teica, Heather, tev vajadzētu uztaisīt pasaules rekordu, Guinness rekordu, griezt mats visaugstākā punktā pasaulē. Un tā arī viņa izdarīja, viņa ir tagad rekords. Un te mēs redzam, kā Heather griez mats vēl vieniem mūsu kolēģiem. Vienlaikus ar foto izstādes atklāšanu tiek izdot arī grāmata ar identisku nosaukumu. Tagad skatoties fotogrāfijas, pāršķirstot savu dienas grāmatu, kādas sajūtas jūs pārņem? Man pārņem ļoti priecīgs sajūts un tāpat laikā bēdīgs sajūts, ļoti paradoksāli. Es vairs nelasu to grāmatu, jā, es vairāk skatos tagad tās bildes un es atceros, piemēram, tur ir viena bilde, kur es saprotu, ka man vairs, es vairs nekāpšu augstāk un tad es izvilku visu savu Latvijas karogu, zemessargu vairogu un arī NBS krekliņi, es viens no mums un sapratu, ka tā ir visaugstākais punkts, kurā es kāpšu un ka tas viss ir jānobildē tajā vietā. Tā ir trešā nobildē, apmēram 7300 metru augstumā. Padalieties, lūdzu, ar svarīgākajām atziņām, kuras esat guvis no šī te visai tāda pārbaudījumu pilna ceļojumu uz Everestu. Es teiktu tā, es tagad man bijis daudz laiks reflektēt uz visu to piedzīvojumu. Pirms 20 gadiem es varbūt tā vairāk domāju, ka jāuzskāp, jāsasniedz virsotni un jāparāda, jāpierāda, bet tagad šis Everest piedzīvojums man vairāk bija patiešām tā kā tāds, es pateiktu, svētceļojums, jā, kur es mēģināju atrast sev, saprast, kas notiek ar mani, kur es virzīšos un kas man notiks nākotnē. Vai varat atklāt, kādas nākamās virsotnes plānojat iekarot? O, es visu laiku domāju par nākamām virsotnēm. Varbūt jāatkārto šis piedzīvojums, bet kalni ir ļoti daudz visā pasaulē un visā izaicinājumi ir un man visu laiku galvā virmo. Visādas iespējas. Paldies par šī rīta sarunu, lai izdodas sasniegt tās nākamās virsotnes. Varbūt arī tas būs Everest, bet katrā gadījumā, lai vienmēr ir uz ko tiekties. Paldies par šī rīta sarunu. Paldies, Ilze. Atgādināšu, ka Latvijas Nacionālajā bibliotēkā foto izstāde aplūkojuma līdz 6.